Hokejistiem saka, grauz ledu, tad tev tas ledus būs reāli arī jāsagrauj. Es kā saka, esmu koka klucis Konstantīns. Palacieni, opā! Jā! Esam draudziņi, viens, jā. Un tagad ar abām rociņām. Sievai nebesī, ka tev tur pilna māja krakliem? Besī. O! Vārds – Ansis. Uzvārds – Ansbergs. Vecums – 29. Nodarbošanās – Tas ir sarežģīti. Tu mani nepazīsti, bet es īstenībā vienmēr esmu bijis tev apkārt. Visdažādākajās lomās – zinātniskās laboratorijās, mācot skolā, politiskās varas gaitiņos, braucot garām ar mocīti, piekdienas vakarām maucot karaoke vai vienkārši, kad tu paskaties un domā, kas ir tas stilīgais džeks? Kā redzams, man patīk izaicinājumi. Mani tu nezini, bet tu zini manus draugus. Viņi vicina dūris, mētā bumbas, šļūts pa kalniem un dzīvo visos tavos mēdījos. Kā Viecāns reiz teica, visi viņus grib un visi grib būt viņi. Sadarēsim, ka izliekot viņus no komforta zonas, liekot viņiem sacensties manos izaicinājumos, viņiem medaļas nespīdētu. Bet sadaram, ka viņi īstenībā ir tik pat neveikli un vienkārši cilvēki kā tu un... Nu, tu. Tāpēc apsēdies, piesprādzē pēcpusi un uzliec likmes uz acīm redzamo uzvarētāju. Mani. OK, let's go! Labākais veids, kā sagatavoties ballīšu sērijai, nākt pat taisno no tusiņa. Ar estētisku pagali rokā un cīnītāja sirdi es dodos pretī šīs dienas svinīgajam mačam. Nu, ko? Dod, priek, man arī apusēji, apusēji, apusēji. Jā, jau vēl kvēderi, aktīvais tēli. Es nezināju, ka Džeki tavā vecumā vēl sporto klausies. Labi, pirmkārt jau nav tik veceli, kaut gan no smilts viss ir izbijuši, viss ir kārtībā. Un aktīvais teicis. Aktīvs teicis, tas ir modern, tas ir labi, tas ir veselīgi. Klausies, Jākab. No, no. Sadarēm, ka šodien manos izaicinājumos tev klāsies plāns ledus. Tu jau esi gatavs sadarēt, tu pat... Bet es esmu gatavs izaicinājumam. Es jūtu, ka tu arī droši neesi varbūt pirmā kaluma visādos izaicinājumos. Varētu būt interesanti. Man statistika šobrīd nav graujoša, bet būs labi, es ticu sev. Sarunāsim tā, zaudētājs pieejies, vismaz ja tu zaudēsi, tad pieejies uz ielas dažiem nepazīstamiem cilvēkiem un pateiksim frāzīti, ko es izvēlēšos. Nebūs nekas rupšs, nebūs pārāk bargi. Bet, nu, būs jāpasaka. Nu, labi, nu, es arī varētu domāt, par cik es tāds hokejs, kas ko kā, nu, tad būs jāpēd tāds spainītis ar ledu. Spainis ar ledu? Jāsagrauž kārtīgi. Nu, kā mums hokejistiem saka, grauz ledu, tad tev tas leds būs reāli arī jāsagrauž. Okei, nē, nu, kamēr tu mani negrūdi uz viņu to ledu, tikmēr es ar tiekušu pasākumu. Nē, nē, mēs jau zolīju čeļu. Tad sadarām. Šīs nedēļas sporta jaunumi Latvijā ar Ansi Ansbergu. Ukraiņu zēns Rodions Ognevojs Jelgavas cīņu kluba Milons sastāvā izcīnīs sudraba medaļa Ķekavas novada atklātajās meistarsacīkstēs brīvajā cīņā. 2013. Gadā dzimušais Ognevojs Jelgavas klubā Milona trenējis apmēram mēnesi, jo bija spiests pārvākties uz Latviju kara dēļ. VTA pasaules rangā Latvijas tenisiste Aļona Ostapenko pakāpusies par vienu pozīciju un tagad ieņem augsto 11. Vietu. Ostapenko, kur ar veiksmīgu sezonu, turpina tuvoties top 10, savu rekordu uzstādīja 2018. Gadā, kurā viņa ieņēma 5. Vietu. Nīderlandes futbola līgā pēc 2 mēnešu pārtraukuma atgriezies savainotais latviešu uzbrucējs Roberts Uldriķis. Viņa pārstāvētā Kombūra komanda zaudēja ar 1-2, bet Uldriķis laukumā pavadīja 59 minūtes. Rīgas volejbola skola Latvijas universitāte 3. aprīlī tika kronēts par Latvijas čempioniem volejbolā sievietēm. RVSL trijos setos uzveic pērnā gada čempions Jelgavas volejbolists. Artūrs Žagars svētdien ar 17 gūtiem punktiem kaldināja Braunšvaigas Löwen komandas uzvaru Vācijas basketbola Bundeslīgas spēlē. 21 gadu vecajam Žagaram šī bija rezultatīvākā spēle viņa profesionālajā karjerā. Jākab, tavs... Uzmanīgi klausos, uzmanīgi klausos. Tu esi tik pēkšņs. Labi, tavs spēku gadu taču kaut kur jau ir aizslīdējuši. Neko nezinu, viņi vēl joprojām ir pastis. Pagaidi, Sīlkšvedurs.
Nu, nē, aiztikt nevar, traksnēs. Oh, okay, muzejs, jā? Tikai, nē, nu, tas skaistumam, tikai skaistumam. Jebkurā gadījumā, mums šodien priekšā ir diezgan sūri izaicinājumi, nu, tad fiziski ļoti. Pats esi gatavs vispār tam? Nekad, bet, lai sagatavotos, tu, kā treneris to jau zini, jā. Mums vajadzētu nedaudz iesildīties. Protams, ko tu piedāvā? Sāksim ar kaut ko tādu ļoti vienkārši kājas bišķiņ iestēpīsim, pažvingulēsim viņus šurpu turpu te jā, pieturoties. Tev ļoti labi jau sanāk. Paņemsim, nu zin kā, 4 uz 1, 4 uz 2, vajadzētu jau 10 reizi vairāk, bet nav ko laiku tērēt. Nu aiziet, veizē. Vējiņš aiziet jau. Nu jā. Firkšiņš atvērē, tas jau man jau vecums jau zin kā. Tu vēl sporto tagad mūsdienās? Nu tīri priekš sevis. Nu, kā tu sporto, ar ko tu nodarbojies? Hoķītis jau spēlē, zin kā, nu tās jau... Hoķītis jau trenējot uz spēlē, vai ne, nedaudz? Trenējot jau nē, nu zin kā, tu stāvi, tur gudri izskaties, un mums jau tur paskaņ, nu, gudri dirīt, tā kā to apmērā. Nu, Jākab, tad špagatu iesildīsim bišķiņ, iestaipīsim, lai pēc tam dejojot, zin kā, kājas tur nesam... Te jau šam būs, ja? Būs dejošana. Izpļāpājies tā, labi. Iestaipīsim, nu kāds 20 sekundītes, tu 20 sekundītes esi, mēs te zin kā pastaipīsimies. Es nezinu, kāpēc es šitam izmantoju paklājiņu, bet nu... Tas lai aizslīd kāja. Jā, tas lai aizslīd kāja, lai vieglāk viņu stiept, tā kā. Klausa, bet ja muguriņa aiziet, tad viss beidzam, jā, šo pasākumu. Tad meitenes tev pamasēs tur. Ā, tad viss kārtībā. Tad viss kārtībā, jā. Tad es zinu, ka tu neesi vārdsargs hokejā, tev droši vien nav pierasta lieta, bet... Es kā saka, esmu koka klutus Konstantīns, viss ir ļoti švaka to staipīšanos. No kur tev stiepjās? Vai vistā ir stiepjās? Muskuļi vispār ir? Šitien stiepjās. Ā, tad muskuļi? Jau ir muskuļi tomēr. Tas kaut kur man ir, man liekas, sirds ir muskulis. Es dzirdēju, ka sirds ir muskulis. Uztaisīsim planku. Artur Sirba 8 minūtes. Jā, nē, jā, mēs neesam ne tu, ne es, mēs neesam Artur Sirba. Nē, ne pat tuvu. Ne pat tuvu un noteikti ne labākajos gados. Un tāpēc mēs varētu pamēģināt, nu, 40 sekundes. Tas tāds optimālais variants, labs skaitlis, jā. Bet es reiz brīdī jūs paliek sarkans. Es jau tad pēc dabas sarkans vēl vairāk. Malcam! Kā tur tagad rociņš tā te šitā, kā tur ir čīšīšiem, kādu tur? Es nezinu, man ir mācīts, ka jātur tā kā viņas paralēli. Jā, pareizi. Tu ēd ar ievelc? Es cenšos, bet nu... Un dībēnu savelc? Nu, it kā. Ā, nu tad jau viss kārtība, tu jau mācīts esi. Atkal izvēlētos, hoķi? Droši vien, ka jā, bet ir foršas cits lietas uz ledus tur. Daislidošana, kērlings. Daislidošana nav slikta, kērlings arī nav slikta, man tieši teica, tagad tā aizskāja gerlings. Jā? Jā. Bet... Jāprast ciemus. Hoķis tam arī laikam numur viens. Jā? Bet kaut kāds daislidošanas... Sirsniņā. Bet kaut kāds daislidošanas elements arī zini? Apgriezties? Varu. Tā, es tev vēl vienu triku pamācīju, ka tie kaut kas ļoti līdzīgs, labi. Bet ar rociņām tu gribi. Pavisam īsi. Tad rociņas un sasitam. Visam draudziņi. Viens. Jā. Un tagad ar abām rociņām. Viens, divi, trīs. Tad reku, man tev svariņš ir jāpriekš tevis. Ā, tie maziņie. Tie maziņie. Es jau parasti tik maziņi netaisu. Nu tā, nu, es man, nu vismaz šitos tu varētu pārējos, un nu labi, nu nemocīšu. Un paņem abas divas un nu, pastrādā bicītim, lūdzu. Es jau nevaru šitā pacelt, pagaidz gribu pārbaudīt. Bet tu turpini runāt. Var. O, es varu pacelt. Bet es esmu dzirdējis, ka tu maitacīgs esi. Tev pirmā noja vēl ir saglabājusies? Vai tas pirmā vienoziņa ne, bet joprojām ir tā, ka nu, kāpēc hokejs ir maitacīgs? Vispār zini, kāpēc? Tāpēc, nu, sportists. Grib uzvarēt. Viennozīmīgi, ka tu esi sportists, tu gribi uzvarēt, tev ļoti labi. Bet tas tev ieliek tā kā tādā mindsetā, ka tu esi sagatavojies tajai spēlē. Ā, ka tu visu līdz galam izdarīt. Jā, un tu... Es zinu, ka tev ir izlases krekls. Viena apenīte, trešais krekliņš tur viss. Trešais krekliņš. Es zinu, ka tev ir izlases krekls saglabājies. Ir vēl kaut kas? Nē, nu, pārstrādā tie krekli. Krekli. Kaut kādas slidas kaut kādā. Sievai nebesī, ka tev tur pilna māja krekliem? Besī. Viņam būs gribu izlazināt ārā. Bet es gribu kaut ko uztaisīt, es nezinu, kur īsti jau vietas ir īsti nav. Slavas zāle no savu viena krekla. Bet, nu redzēs, kā sanāks. Nu, guļam istabā tur, kur sievai kapis. Jā, ot, tas būtu burvīgi. Pirmā lieta, ko mēs šodien izaicināsim viens otru viņā, būs dambritīti. Jā. Vecs, labs spēle. Esi piekritējuši šai spēlē? Nu, reti, kad sanāk uzspēlēt. Reti, gan šaks, spēle interesanti un forša, bet... Šā, arī kādreiz uzspēlē, jā? Kaut kad bērnībā. Klasiski balts saka, tā kā es tev dodu drošo startu, un tu jau sācis ļoti spēcīgi, ļoti labi. Nav ko jau arī. Bet tu vispār jau taču neesi svešs visādām intelektuālām aktivitātēm. Tu taču esi arī mums tā divas universitātes vispār absolvējis. Kaut ko es esmu Gudrs Džeks, mamma lepojās. Aizbaut uz Ameriku? Jā. Spēlēt juniors,
Un bija iespējams hokeju, lai tiktu uz universitāti. Bet Bostonas... Kāpēc ne? Bostonas universitāte. Nav slikta skolas, tev piekrītu. Glauni, ļoti glauni. Davai dari, hei, lai tu arī nevar padomāt. Pastāsti man vien tādu varbūt interesanto lietu, ko tu parasti kautrējies stāstīt. Tu Bostonā tu noteikti arī, nu, pabalējies, tomēr tur jau nebija tā tikai... Ko jau man pie teimut jānāk un jādomā un kas un ko? Zikā, es jau esi jaunā paaudze, es varu no tās tikai mācīties. Tikai mācīties. Nē, balītes bija, balītes, protams, kad koledžā ir viennozīmīgi ļoti labas. Bet tev jau, te, kad tu tur biji, tev draudzeņi jau bija atbraukusi pie tevis? Man bija pirms koledžas, mēs sapratām, ka īsti mums laikam nav pa ceļam, tomēr baigi tālu tas tā distancija, ka mums pārējies, bija pāris uz vietas. Bet, nu, beidzu koledžies bez draudzenes. Pāris tas bija pāris tā kā pēc kārtas vai vienlaicīgi? Kā nē, nē, esmu Zolijas čās. Tie rēglīgi tev tāds Zolija pipariņi. Mēs tā, mums ir ģimenes svētības. Nē, protams, kad meitenes zeltenes jau ir baiglabā lieta un... Bet tu man to vienkārši sakarvi sakapās man īsti. Es tev samulsinājis bišķi. Man vienkārši, es nezinu, kur man labāk līst, lai tu man te neizšķibinu visu parādi. Šis bija burvīgi. Jā, paldies, tev apsveicu pagairām bagā lielā domerāns. Mēs varam mierīgi kādreiz satikties un atkārtot aizkamaršanu. Bet šodien es pieņemšu šo kā uzvaru un mēs varam iet tālāk. Es atzīstu pilnībā sakāvu, neko darīt, malacīts. Pēc pirmā izaicinājuma rezultāts ir 1-0 manā labā, kas ir negaidīti, nepierasti un burvīgi. Redzēsim, kā es tālāk. Nu, zin kā, nu nevar visu, zin kā, jābūt balansiņam, tā harmonijai. Aizrunāja man pilns sauss, iedeva pirmo tev nokauts un aizgāja. Šitādas runas ģerbtuvēs puslaikā arī ir cauri. Protams, ka trash talks ir daļa no sporta mās, kas ir pats labākais. Kurš tev visvairāk ir trash talkojis no tavām komandām, kuras tu spēlējis? No mūsu spēlētājiem, kuram patīk? Nu, taviem spēlētājiem, ar ko tu esi spēlējis kopā? Nē, nu īsti tie paši ir Daugaviņi un tamlīdzīgi, kas mums ir... Jā, viņam patīk kritīgi palaist not. Tas ir pat vajadzīgi, lai varbūt ne mūsu komandā, piemēram, viņš spēlē vienā komandā, tad nē, bet tu pretinieku, tu bišķi pavelc uz zobu, lai viņš tur bišķi ātrāk vai... Tu jau ne tikai pavelc uz zobu, es redzēju arī, kā tu dod pa zobu. Jā, nu visādi gadās. Šodien vai ne? Šodien nē, šodien pa mierīgi, šodien tā harmoniski. Ne tikai tu esi pabeidzis Bostonā kaut ko, ne tikai tu LSPA esi pamācījies, vai ne? Nu tur man jau zin, kā treneriem tomēr jāpamācās ir. Bet lai tam bērnam ir ko dot. Bet mūsu Jākaps šeit ir pabeidzis arī mūzikas skolu. Trompetieris tu esi, vai tad ne? Jo, hei, tas viss izrads. Cerams, ka ne tālāk, ka ne, nebūs rats. Jā, ir tāda lietiņa. Orķestrī spēlēts ir. Oh, wow! Jā. Cik gados? Tieši pēc tās, kad tas sanāk kaut kāda 8. 9. klasīte, nu tad kaut kādi tur... Tas bija bērnu orķestrs? Jā, nē, nu tas bija, mēs tur... Latvijas lielais... Sīrijus bija tāds vēl nopietni. Sīrijus orķestrs. Kas tad to atcerās? Tu esi atceros. Mums ir maza ukulele. Ai, sveiciens Katrīnai Dimantai. Sveiciens Katrīnai Dimantai. Čau, Dimantiņ! Bet es tā pateikšu uzreiz, es ukulele nemāku spēlēt, vai tu māki? Man mācīt, nav tik sarežģīti, tur ko 4-5 kordiņi, kas bet ir jāzīt. Tikko ir mācījusi Katrīna, bet es nemāk, viņš mums to liek parādīs kāds. Ja? Tu vienkārši saka, ļauj mūzikai plūst caur sevi. Viņa teica, ļauj. Kaut kā. O! No, un mēs tikai uzdziedāsim. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi, dīžēni, rāžēni. Esot Jākabam. Nu, tu nedomāji, ka mēs aizmirsīsim, ka tev šodien, tieši šodien paliek 40 apaļa gadi. Daudz laimes! Paldies! Tev kā dāma ir Baiba Klints. Ļoti patīkami. Es trešā. Jā, apusēji. Apusēji. Jākabs. Daudz laimes, Baiba. Paldies. Jā, tātad Baiba un Kaspars būs tie, kas mums arī parādīs, kā būt neveikliem uz dejgrīdas. Bet šobrīd, nu jā, tev tiks baloniņi. Viņš pacēlās pulsiņš nedaudz augšā, viņš cīt, jā. Vēlāk varbūt tu pat dabūsi kūkas gabaliņu. Tas, ja es zaudēšu. Tas, ja tu zaudēsi, ja tu uzvarēsi, tad gan ne. Tad es varu zaudēt, tā nav problēma. Šī ir burvīgā Baiba Klints. Viņi ir ne tikai tāds acīm redzams enerģijas spridzeklītis, bet viņi ir arī horeogrāfi. Nepielien, lūdzu, jā. Tas man nav ir jāizmanto visi ieroči. Tas nav godīgi. Un viņi mums šodien, viņas rokās šodien būs gan otrais, gan trešais izaicinājums. Baiba, varbūt tu gribi pastāstīt mums, kas tam mums būs jādara? Es jums pastāstīšu. Ko? Ļoti burvīgi šodien izskaties, jā? jau punktus mēģināt. Šodien mēs mazliet izkustēsimies, tā lai, nu, jāiziet uz klubiņu vai, zinu, kaut kur, lai var tos gurnus izkustināt, jā?
lai jūtamies droši. Tev labi sanāks, tev. Tip nebija gurni. Te, man tuvāk man? Tuvāk man? Nu, netik. Nu jau, lūdzu, jā. Ģimenes raidījums nāc. Mēs iemācīsimies deju soļus, kurus pēc tam mēs mēģināsim mūzikā. Tā, sākums, mēs esam uz skatuves, jau mums ir publika priekšā, mēs jūtamies brīvi, un mums būs tāds, what? Clap. Wow, what? Clap? Clap, un tagad mēs gribam tā kā, wuuu, publika, hei, clap, tāds, jā, visi tur, jā, nu pamēģim. Mēs tā kā, ha, kas notiek, plaukšis. Plaukšs tagad ir, hei, un tagad mēs griežamies, ok, 6, 7, vai ne? Nu, kaut kā viegli, ne? Vai šis ir traģiski? Jā, ļoti īsti. Ne, solis, krustām. Tagad super viegli, gurni. Labi, tas no vakardienas. Tas vēl no vakardienas, viss kārtībā. Labi, atkal jau 0-2, johai dīdzi. Nē, davai. Krustām, kreisais gurns. Krustām, labais gurns. Jau paik labi sanāk. Varēs krustām 4, 1, 2, 3, 4. Hei, aha, 6, 7, 8. Tas ir mūsu intro, ja mēs tikai uzmanāt. Pagājām, mēs abi divi baigi labi. Intro? Kādreiz dejoju sporta dejās, tas ir šausmas. Tu? Tie laiki, jā. Nopietni! Šis ir vienkārši bullshit, jo heidi, tu... Tas bija pirms 20 gadiem, jā? Nu, es arī nekad mūs. Miers uz deju plaču miers. Nu, nē, te nav jāskatās, te ir jā... Es skatās, es vienkārši mācos. Kājām skatās, ko tu te stāsti? Es reāli skatījos skājām šoreiz. Pieklājīgi. Esam pieklājīgi šoreiz, mēs vienkārši es mācos. Es aizgāju, cik temps pilnīgi, netiek līdz! Notiek. Krustām gurs. Vai tev aizgāja uz otru pusi? Ja. Aha, jā. Bet, es tā kāja, bet tev aizgāja tāpat kāja. Kāja vien tāpat slēgt priekšā? Paga, nē, nesat nījā. Tu kādu vēlies? Paga, nē. Paga, es esmu mācos. Apstrīd manas kustības. Es jautāju. Es vienkārši gribu uzzināt. Un pēdējās kustības, kas ir mūsu kombinācijā. Tad mēs vēlākam... Es teicu pēdējās. Nē, es teicu pusīte, palikusīte. Lūdzu, nevajag nerunāt pretī, jā, mūsu galveniem tiesnesim. What's up? Un gurniņi. Un viens! Un vēl! Un trīs! Mēs abi esam pelnījuši uzvaru, protams, bet par tikai 0-1 zaudē, tad varbūt leidot man. Nu es piekrītu. Viņi jau paši ištiko, viņi jau paši saprot. Klausamies, tiesnešus. Jā, jo zini kā, nu jā, tur nebija nostieps vienā vietā, viņš tur nenostieps. To tie gurni varēja bišku vairāki? Nu Jākaps varēja bišku vairāk to vēderu ievilkt. Jā. Bet viņam bija tas dzīves prieks vairāk, zini kā? Jā. Tur. Ok. Zini kā, es domāju, tā, lai būtu balans un visu izšķirtā, tas trešais challenge, mēs dodam to punktu Jēkabam. Jēkabs! Vēl spēkumās. Trešais izaicinājums – freestyles. Thank you.
Nevarēju, es nevarēju. Ļoti labs tiesnesīts, ļoti labs tiesnesīts, ļoti labi dejo, ļoti labi dejo. Nu, zin kā, es jau labprāt arī būtu gājis, bet man liekas, manā sirsniņā jau pēc pēdējās sērijas ir kāds cilvēks. Nu, mans punkts aizgāja, bet vēl visu izšķirs līdz Kaspara punktu. Nu, mans aizgāja šeit, jo viņš vienkārši izsiet. Kasparas arī tev var paņemt. Piedāds, bet šoreiz mīlestība un draudzība neuzvarēs, jo... Ai! Ka sportistam bija daudz labāka tehnika. Tu to lēcienu būtu redzējis. Es zinu, zinu. Viņš mēģina. To, diemžēl, es man jāatzīstās, to lēcienu es ar meitu atstrādāju mājās. Un meita man teica tēti. Man nav meitas, tas ir man vājība, jā. Uzvaras lēciens! Tieši to? Tieši to. Kāds ir tas uzvaras? Tavu labāko! Uzvarētā! Taču cieni vēl asas izjūtas arī ārpus deju grīdas, vai ne? Nu, kā jau sportisti, mēs jau vienmēr esam tādi asas izjūtas cienītāji. Pastāsti, kas tev vēl ir par tādiem hobijiem, kuros varbūt tev ir kaut kādas asās izjūtiņas? Nu, es nezinu, vai tas ir asas izjūtas. Patīk braukt mocīti. O, man arī. Jā, tas tāds varbūt asāks kaut kāds. Asi ieva nedasmojās katru reizi, ka tu kāp virsū un nebaidās par tevi? Es jau tomēr cenšos, zini kā, ka tu tavu ģimene un bērni, nu, tu piedomā. Jā. Kā tu gāzi to mocīti? Tu brauc uz hali? Jā. Jau... Pa darbiņiem un tam iedzīgi es tos. Tad jau sīkie domā, ka tu baigais džeksēs. Nu, viņi tā domā. A, viņš šito nenoskatīsies, tagad nedomās? Redzēs, tu... nu, pēc tā man lecienu varbūt, kad padomās treners, jo, psikos. A, tu varbūt integrē kaut kādu šitos kustībiņus? Jā, mēs bijām tā īstākie džeki pa lielam. Mēs bijām visi īstākie džeki. Un, principā, visiem, kas pie viņa trenējās, tagad vajadzētu saprast, ka šī ir tava nākotne, vai cik? Jā. Varbūt tev kaut kas interesants pa brāļiem pastāstāms. Ko tad tieši tagad mūsdienās dara? Nu, redzi, nu, brālīši tagad tikko. Vakar vēl bija fināli, pusfināli. Virslīgā spēlē darbojās. Jā. Un, nu, jā, tur bija brāļu cīņas. Jā, un kā? Bet nu, Džeki vēl normāli malcis tur tomēr. Krišiņš vispār malcis. Viņi vispār abi divi baļiem malcīši. Jo Krišiņš ir vecākais, viņam jau tagad 41. Jā. Vispār spēlēs, darbojās. Mums jau, pēc būtības, tu saprast, hokejistam jā. 36, 37 jau ir tāds, nu, ka tev vecīt jau ir jāsāk domāt, kā beigt to pasākumu. Viņiem ir vēl 41, Sans, Uzoliņš neviens, un Krišiņš arī mierīgi. Viņiem vienkārši nav plāns B, viņi nav izdomājuši, ko citu darīt. Var jau trenēt, viņi jau tā kaut ko sāk domāt, bet sapot, ka tu esi kaut 30 gadus apmēram no savas dzīves, pat vairāk veltīs tam hokejam. Tu nevar vienkārši tā kā ar nāzi nogriezt un viss, ko tagad darīs. Protams, ir jādomā, ko tālāk, bet viņš jau tur sirsniņā ir. Grūti, jā. Grūti, viņi tā vienkārši izmest ārā. Tā kā, nu, tur bet tu palīdzi tā... viņiem, tu viņiem tā kā dod morālu atbalstu. Tas ir labi. Čaļi, jūs to varat. Pračkas, maločiki. Paldies, ka uzaicināji pirmkārt. Paldies tev, ka tu atnāci. Bija ļoti jautri. Lielisks laiks pavadīts. Tambret man pēdējais smadzenes, bet nu labi. Zin kā, nu lai tu patrenētos vispār. Jā, ja godīgi, tiešām paldies. Ja atradi man mājo vietu, man gan viņas daudz. Nu nekas, mēs varam arī šahu spēlēt, varbūt tur pēlējies labāk. Un te nu mēs esam atpakaļ ar pasaules sporta jaunumiem. Kauņas publika ULEB Eirolīgas basketbola spēlē izsvilpa Belgradas Crvena zvezdā komandu, kuri pirms spēles atšķirībā no Žalgiris neturēja Ukrainas karogu ar saukli apturēt karu. Serbijas kluba basketbolists Ārons Vaits pēc spēles atzinās, ka viņiem tika dota pavēle Ukrainas karogu neaiztikt. Ukrainas boksera Oleksandra Usika mājā iemitinājušies Krievijas okupantu armijas pārstāvji. Tā sociālajās vietnēs atklājusi viņa sieva Jekaterina Usika. Oleksandrs Usiks nesen atstājis teritoriālās aizsardzības vienību, lai sāktu gatavoties savai cīņai pret britu Antoniju Joshua. Nacionālās futbola līgas NFL aizvadītām spēlē bagātākais pussargs Franks Gors paziņojas, ka noslēgs vienas dienas līgumu ar San Francisco 49ers komandu. Gors tādējādi vēlas noslēgt savu karjeru komandā, kur pārstāvēja no 2005. Līdz 2014. Gadam. Starptautiskā futbola asociācija federācija FIFA savā kongresā 31. martā par vienu no organizācijas oficiālajām valodām apstiprinājusi krievu valodu. Par šo soli bargi kritizētā FIFA tagad ir ar 6 oficiālajām valodām.
angļu, vācu, spāņu, franču, arābu un krievu. Jākab, vīrs un vārds. Es tev teicu, ka es apēdīšu to ledu tajā spainī un es to darīšu. Interpretācija par spaini ir kāda ir ok. Un, lai būtu nedaudz garšīgāk, tu nekad neteici, ka es nevarētu nedaudz uzlabot visu šo maltīti. So, šokolādes mērcīti. Un paskatīsimies, kā šis brīnums garšo. Parasti. Jā, es jā. Viesim uzsmērēju un uzcepu karstmaizītes. Labi. Bet šodien, ņemot vērā, ka tev ir tomēr tāda svētku diena, tad mēs sagādājām kūciņu. Paldies. Kā es kā kādurnieks, man nepavēlta, mums ģimenei ir iesola, ka mums ar sieviņu ir cukurdupši. Cukurdupši. Jā, nu jau mums arī, kas saka, ar bērni pievienojušies šim pasākumam. Pieceļās pilnībā. Ir jāēd veselīgi, jā, uz visiem lūdzu, ir jāēd veselīgi, bet dažreiz ik pa laikam kādu kārumiņu arī noteikti var. Tā kā tādā ziņā. Cik tev bieži sanāk tā, cik pa laikam? Es to skaidri nedrīkst teikt, jo heidī, zini. Bet nu tomēr tu visiem saviem tur bērniem un saviem audzēkņiem, tiem tu stāsti, ka tomēr ir tomēr jādomā par to, ko tu ēdi. Protams, ka jādomā. Zini kā, tas jau pavisam vienkārši. Tas ir tas, ko tu lej bendžai, mašīnā iekšā. Kādu bendžu? Ja tu ielej čābīgi kaut ko, viņš neies uz priekšu. Kā ar suņiem? Tie arī daudz ēd? Viņiem šitā te krūzīte. Tik daudz vienā. Viņiem nesanāk garīt kādu Viņi noķē. Noķē? Viņi ir tādi bledīgi? Bīglus un Ulbels, Džeks Rasls. Atstāju uz gādiņu vienu mazu kaut kādu lietiņu. Es suņu iekšā tur ir viss. Bet vairāk ēd nekā seski? Malazī! Labi! Jākabam kādreiz bija sesks. Man bija, ka es esmu tāds ķipariņš, tāds žipčiks. Viņš visu čiepa nost, uz zaga nost un stiepa kaut kur divānā mugurā. Šitie ne... Bet meitenē patika, vai ne? Šitie nezinu, no, protams, sievai jā. sievai. Sieviņiem man mīļā. Nu, beidzot, mums ir svecīts. Nu, paldies tev, liels draudziņ. Tad, kad kāds par to atcerās, tad mums ir svecīts, un tad mums pat ir arī cepurīts ar skaistu dizainu. Uš, tas man mīļs mīļākā. Ja tu vēlēsi, tu var nopūst svecīts. Es lielu prieku. Bet tev jāizdomā vēlēšanies? Un nestāsti tiem? Jā, man ir. Gatavs? Aiziet. O, un tad sanāca nopūst visas daudzās svecītes. Vajadzēja 40 kūciņas un viens svecīt. Tu vecīt, nu, come on. Mēs jau runājām par to veselīgu vējušanu. Aizmirst, cik neveikls un neritmisks es esmu, būs krūti ar visiem šiem video pierādījumiem. Bet sadaram, ka nākamie viesi var tikai cerēt uz vieglu padancāšanu. 2, 3, 4 tikai nepasēja, ja? 6, 7, ha! A, mums vēl šīdās un aiziet! Jā! Vienkārši tāpat tās mākslīgi lektres nevar, man tajā brīdī. Pasūtim, jā? Jā. Nu, nē, tā nav. Es tev sajūtu sevi, es biju tur. Ja iezvanās telefons, jāpērk kūkas. O! Edzi, man tās kājas nojauts. Runājuši. Man kās, ka kreisā, otrajā kreisā priekšā. Loģika, vai ne? Es domāju par soļiem, bet tagad jūs viņus izdzīvojat. Es esat labākie, bet jūs ņirgājat ar mums. Es gribu redzēt, es gribu to prieku redzēt. To prieku. Mēs pieliekam punktu šim challenge, vai odziņu, vai ķirsīti on the top. Putu krēmiņu. Mēs iesam viens vēl kūku dzimšanas dienas, ne? Jā. Kā attīstīt sevi, no kurām meditācijām, nemeditācijām, domāšanām vispār, jo kā meklējiet. Lai sevi atrastu. Ok, anatomija ar Jākabrēdu. Ok, anatomija ar Jākabrēdu. Dziļinamies, tāpat kā šeit. Mēs mēģinām sevi. No izņemt ārā no komfortzonas? Jā, mēs esam ārā no komfortzonas. Izņemot tagad mēs esam ļoti komfortzonā. Mēs tagad šitas ir mūsējies. Tāpēc šeit arī mēs kārtībā. Esam katot.